Zemkopības ministrija plāno šodien valdībā izskatīt informatīvo ziņojumu par kritisko situāciju lauksaimniecības nozarēs. Un runa ir gan par resursu un izēvielu augstajām cenām, kas ietekmē lauksaimniekus, gan arī pavasara sausumu un salnu ietekmē prognozēto ražas samazinājumu. Turpmākajās minūtēs mēs izveicāsim nozares ministru Didžu Šmitu. Arī par Eiropas komisijas ārkārtas palīdzības apgūšanu un priekšlikumiem mainīt zvejas iespējas jūrā, kas paredzētu jūtami samazināt reņģu nozveju Rīgas līcī. Labrīt. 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 Sāksim ar Eiropas komisijas piešķirtās finanšu palīdzības apgūvi, kas ir tas ārkārtas palīdzība, par ko nu pat arī ar Juri Lazdiņu runājām. Vairāk kārt jau tas ir uzsvērts, ka šie 6,79 piešķirtie miljoni paredz iespēju arī valstī dot savārtavu līdzfinansēt līdz pat 200%, lai varētu maksimāli daudz saņemt un novirzīt tiem, kam reāli vajag. Kā ir ar šo? Es teikšu tā, mums šī tā reize, ka mums daudz labāk ir veicies Briselē, jo mēs esam saņēmuši finansējumu divreiz lielāk, nekā mums pienācās. Šeit, kā saka, ir bijusi laba Baltijas sadarbība. Mēs kopā Lietuvas kolēģi pierādījām, ka mums ir lielāka paketi jāsniedz. Tas ir izcīnījis tāpatās pagājušnedēļas beigās strateģiskā plāna grozījums, kurš uzskatīja par neiespējamiem. Ir veikti izpratnē 18 000 hektāru mums ir nosargāti, kas normāli bija jādod ilgadējiem zālājiem, bet kā ekonomiski aktīva zeme. Vēl daži citi grozījumi. Es negribu teikt, ka tur es esmu izdarījis to viens. Pasaka Dievs, mums ir izcila atašē komanda Briselē. Arī parlamentārais sekretārs Edgars Putra pie tā ļoti daudz strādājas ministrijas cilvēki. Tā kā tas ir, tur mums ir viena ļoti, divas ļoti spilgtas uzvaras. Diemžēl mums pašu mājās nevienmēr viņus mākam papildināt, jo, kā jūs teicāt, komisija lēma ne tikai piešķirt šos 6,8 miljonus, bet arī deva dalībvalstīm tiesības papildināt šo līdz 200%. Finanšu ministrija mums to ir noraidījusi, mēs ejam šodien uz valdību ziņojumu, bet mēs nevaram arī kavēties, jo 6,8 ir jāsadala un līdz septembra beigām komisija jāinformē, kur mēs viņus ieguldam. Pretējā gadījumā mēs ar to varam pazaudēt. Mēs, protams, meklējam zināmas iekšējas rezerves, bet, kā saka, mums nestāv kaut kur zemkopības ministrijā nauda, 13 miljoni, kur nav no kāda cita jāatņemam. Un tas ir tas, varbūt, kur es negribu nevienu lamāt, ja, bet, manuprāt, ja mums ir budžetā sadaļa līdzekļu neparedzētiem gadījumiem, tad, manuprāt, tas gads, kāds bija šogad lauksainīcībā, patiešām ir neparedzēts gadījums. Cik tā sadaļa liela? Mēs var tur paņemt divreiz mēnesī dalām naudu no šīs sadaļas visam paredzamajam. Pirms nedēļā mēs dalījām naudu latviešu valodas apgūvēja skolotāja apmācībai. Tas tikai ir paredzams, manuprāt, vienmēr bijis paredzams. Šī attieks man īsti, nu pieņemam, varbūt, protams, aizējošu valdību, un tas jāstāst tādā kontekstā, bet problēma ir tāda, ka mums nav diskusijas šeit laika. Mums līdz septembra beigām ne tikai jāziņo par 6,8, bet arī komisija jāinformē, vai mēs piešķiram papildus 200, jo arī šie papildus 200% dalās pēc tāda paša principa kā 6,8. Viņus nevar savādāk dalīt. Aha. Sakiet, lūdzu, vai finanšu ministrijas negatīvā atbilde ir galīga, nelokāma, un tur vairs nav nekādas variantas? Tomēr joprojām ir iespēja. Ir ļoti skaidrs laika rāmas. Protams, ka ir iespēja mainīt lēmumu. Es saprotu, mums tūlīt būs arī jauna valdība. Viņi var lemt vēlreiz, bet tas datums ir ļoti skaidrs. Tas ir septembra pēdējā diena, kad komisijai jāsniedz gala atbildi par to, kādu apjomu naudu mēs... 30. septembris. Jā, kādu apjomu naudu mēs piešķiram un kur mēs viņu taisamies izlietot. Par izlietojumu virzieniem mēs esam ļoti skrupulozi sēdējuši, kā saka, un sprieduši lauksaimnieku organizācijām, principā nokļuvuši pie konsensusa. Ja mums visas tās kataklizmas, kas šogad jāsaskaita kopā un jāizdala atsevišķi, tad es teiktu, ka precīzākā, kur arī mēs novirzam pusi no šie Eiropas finansējuma, 3,4 miljonus ir šie tas zaudējumi, kas radās daļa salnām, ārkārtējām. Jo viena iemesla pēc šādas salnas nav apdrošināmas. Ja sējumi uz sausumu, mitrumu un citām likstām, tā skaitā vētru un krūsu, ir apdrošināmi, kas ir tas, kas jāveicina. Tad šis konkrētā sadaļa nav apdrošināta, līdz ar to viņi iet ārā. Otra lieta ir skaidrs, ka tā nauda, jebkurā gadījumā, ja mēs 200% piešķirt, tā nauda nav tāda, kas var nosakt visu. Līdz ar to mēs vienojāmies, ka pamatlietām, kam šī nauda pietiks ārpus šī salnu atbalsta, ir apdrošināšanas, kā saka, līdzmaksājumam tai programmai, kas valstī ir, un otrs ir kredītprocentu sekšanai. Un trešā sadaļa, mēs arī Altuma esam šos nedēļas runājuši un iespējams no vienas citas programmas pārdalīsim ap 3,5 miljoniem, proti tiem lauksaimniekiem, kuriem nav iespējams vienu vai otru iemeslu pēc, un tāda ir, paņemt kredīt iestādēs aizņēmumus. Būs bezprocentu aizdomu programma. Izpratnē, tiem, kam ir aizņēmumi bankās, viņiem dzēsīs kredītprocents, tiem, kas nevar viņu dabūt, dabūs viņu Altumā bezprocentu aizdomu formā.
nu nevis kā kāda kompensācija, bet lai varētu nākošajā gadā normāli, tāpat tas pats attiecās arī uz salnām. Mēs jau tur zaudējam ir pie 9 miljoniem. Mēs tur dosim 3,4, nevis visu kompensēsim, bet mainīgās izmaksas, lai var sagatavoties nākamā gada ražai. No, jūs minētie finansējumu avoti arī Altuma programmas tā skaitā, tas ir tas maksimums, par ko šobrīd jau ir runājusi arī Zemkopības ministrija un var kaut ko darīt. Vai ir vēl citi vēl atbalsta rīki, mehānismi, citas Altuma programmas? Mēs vienu programmu, kas bija skolas piens un augles, kas nav pilnībā izmantot, jo tur mācība gads atšķirās no kalendārā gada. Mēs tur redzam iespēju novirzīt, bet jebkurā gadījumā tas tie nebūs 13 miljoni šobrīd, ja valdība nepieņems citus lēmumus. Es saku, tas sliktākais, pat es nešaubos, ka mēs spēsim atrast to faktisko naudu arī nākamā gada budžetā, nākamā valdība. Bet tā sliktā ziņa, ko mēs šobrīd daram, mēs pastāstībā pasakām Eiropas komisijai, ka mēs esam savā ziņā blefojuši. Ja mēs viņiem pierādījām, ka mums pienākās divreiz vairāk, jo mums ir divreiz sliktāka situācija nekā dažādas citās dalību valstīs. Mēs paši neko nedosim. Un paši klāt nedodam. Un tas, manuprāt, tas vienkārši nākotnē. Tas ir ķeksīts, kas paliek par mums. Ja, un tas ir tas, ja pat mēs beigās to naudu iedosim, mēs oficiāli nebūsim komisijai ziņojuši. Tā kā šo ir iespējams pārdomāt līdz 30. septembrim, lai tas, kas mums dažreiz ir izdevies Briselē, ir iespējams to atkārtot nākotnē. Jo pretie gadījumā, ja tu pretie vienreiz blefojo, tad tava ticība tev krītā. Nu skaidrs, tas pilnīgi noteikti ir ārkārtīgi būtiski darbs nākamajai valdībai, visticamāk arī būs veicams. Par citu tēmātu Eiropas komisija reaģējot uz zinātnisko novērtējumu, kas liecina, ka vairākas zvejniecības ir smagā situācijā, ir pieņēmusi priekšlikumu par nākamā gada zvejas iespējām Baltijas jūrā. Tādos īsos vārdos, ko tas nozīmē nākamajam gadam? Tas samazinājums, ko piedāvā zinātni, dramatisks. Es domāju, tur vēl mums oktobrī arī nākošam ministram būs cīņa priekšā. Zvejniecība beidzas? Nē. Tik traki nav? Tik traki nav, bet tas ir vēl viens pierādījums. Mums bija pa mēnesi šādi pat, kad, es nezinu, kas tā ir pa problēmu, bet kad zinātnes dati, izcili atšķirās no tā, kāda ir zvejnieku ziņojuma par praktiskām nozvejām. Šobrīd zinātne ziņo, ka ir milzīgas problēmas ar reņģi Baltijas jūrā. Zvejas dati rāda fantastiskākās zvejas rezultātus. Tas pats bija mēnesis, tad, kad zvejnieki ziņoja, ka mēnesis vairs nav, komisija paaugstināja zvejas tiesības par 60% 10 gadus atpakaļ. Pēc tam, pēc 5 gadiem vispār aizliedz, jo zvejnieki bija ziņojuši. Šeit līdzīga situācija, tikai es domāju, tur kaut kāds kompromiss tiks rasts. Nav tā, ka mums zveja beidzās. Vienkārši brīžiem ir arī absurdi, ka tu nosaka piezvejas izpratnē. Ja reņģi Baltija ir Rīgas jūras līcija, pamatresursi, tad Baltijas jūras līcija viņš piezveja pie Brētliņas. Un, ja tu nosaka kaut kādus ierobežojumus piezvejai, izpratnē, nav iespējams ķerot Brētliņu, pateikt reņģē nenās tīklā. Ja? Viņas ir vienāda lieluma, tur nav acu izmēra. Izpratnē, ja uz to vēl aiziet, tad tas vienkārši nokļūst absurdā. Bet man pieredze, dzīvesainiecībā viņa diezgan liela ir tiešām. Ja? Tādus absurdus, kas nāk tomēr beigās izsijā, nenotiek tā, ka tiešām pieņem lēmumus, kas neļauj turpināt zvejot. Tā kā piedāvājums ir slikts, bet es esmu pārliecināts, ka arī mūsu, kā saka, cilvēki Briselē šo mācēs aizstāvēt. Mēs neesam vieni. Arī jūs pašu, kā pieminējāt, tiešām pieredzi šajā sektorā, ņemot vērā pašlaik nolabēt vai pierādīt kaut kādu neloģismu vai Latvijas intereses ir es zinu, ka es Riga Food burtiski tikko vēl ritēju šajās brīvdienās un bija arī zivju pārstāvi no citurienes, no Igaunijas un savādāk. Šī tā reize, kad Baltijas jūras zvejnieki nāk kopā. Latvieši, Igauņi, Dāņi nāk kopā, jo šis skar visus. Ja, tur. Un tad, kad tāda liela flota apvienojās, tad parasti arī, kā saka, viņi jau tomēr ieklausās. Pa vienam var saskaldīt, bet kopā ļoti grūti. Jā, domāju, ka tās balses būs gan stipras. Vēl sarunas noslēgumā īsti vēlamies vaicāt par jaunās valdības tapšanu. Apvienotais saraksts izskatās, ka vismaz pašlaik paliek ārpus koalīcijas. Kā jūs vērtējat? Vai tas bija pareizs lēmums stingrā pozīcijā nostāties un neiet valdībā, kurā ir arī Zaļo un Zemnieku savienība? Kāds ir jūsu skatījums? Es domāju, ka, kā lai pasaka, nepareizība šeit ir uzskatīt, ka skaitlis 52 ir lielāks par 54, manuprāt. Paldies. Paldies jums. Jūs bijis komentārs. Paldies arī par to un paldies par skaidrojumu visām šīm ar lauksaimniecības kompensācijām un arī nozveju saistītajām aktualitātēm. Paldies par